tā ir brīvība. Un Čaikovskis iedod baigo brīvību. Gan kā bija ar Traviatu, gan kā bija ar Žānu Darku, un tāpatās tagad ar Oņēgi, nu, Reizī tiešām fiziski man pagrieza skatienu uz citām lietām. Un pat dīvainākā kārtā nekas nebija viņai jāpierāda. Mēs nevaram runāt nekad par autentismu, jo mēs neesam bijuši klāt un sveci neesam turējuši. Ja? Un tas arī šajā situācijā mēs varam secināt pēc vēstulē, mēs varam pēc kaut kādām fiksētām sarunām, pēc nostāstiem, kuri laiku vairāk vai mazāk tomēr apauga ar leģendām. Man nav būtiska telpa, man nav būtisks laiks, man ir būtiskākais, kādas ir cilvēku attiecības. Tāpēc, kad mēs, man liekas, ļoti strauji šobrīd zaudējam savstarpējo attiecību ķīmiju, cieņu, gods, pateicību un mīlestību. Tā būtiskākā lieta, ko man tas nozīmē, ka patiesībā mūsos, jebkurā no mums ir Oņēgins, jebkurā no mums ir Ļenskis, jebkurā no mums ir Taņa, respektīvi visi šie galvenie varoņi, jo mēs reizēm gribam pieprasīt mīlestību, bet reizēm mēs no viņas atsakamies un pēc tam mums nāk tas apakaļ. Ar varu vai piespiedu kārtā, man liekas, tādas lietas ir grūti prasīt. Un tas visbiežāk novad pie kaut kādas lielākas vai mazākas traģēdijas. Andante, skaži, ka to rēt, Tatjana. Klausieties, viens otrā necīnīt. Tas ir labs ansambls.